Visu laiku vismīļākajā video, ko filmēt, kas ir dekorēju māju rudenim. Šogad, man liekas, ka pirmo gadu kopš es dekorēju ārā ir vēl pilnīga vasara, bet mēs tam nepievērsīsim uzmanību. Es joprojām esmu saģērbusies, kā būtu rudens, un es gribu tā arī šodien justies. Parasti vispār es dekorēju jau 1. septembrī, bet nu, šogad bija dažādi citi plāni un sanāca mazliet atlikt to dekorēšanu, tā kā sanāka dekorēt septembra vidū un joprojām ārā ir pārāk silts, lai to darītu, bet kā jau es teicu, es tam nepievērsīšu uzmanību un dekorēšu tik un tā. Es šogad iegāju Pepco un nopirku vēl šo to priekš mājas dekorācijām. Un es vienkārši nespēju atturēties, man liekas, ka katru gadu tā rudens dekoru kolekcija paliek arvien labāka un labāka, tā kā es nezinu, kā lai apstājās. Mans brālis jau rakstīja Instagramā, ka viņam, man liekas, te vēlāk mazliet uz šopaholismu, un ja runa ir par rudens un ziemassvētku dekoriem, tad jā, tā bišķiņ ir. Bet es, protams, cenšos kārtīgi piedomāt pie tā, kas mums varētu vēl mājās noderēt un labi izskatīties, kas mums vēl nav. Neskaitot rudens krūzes, uz tām gan man ir neliela atkarība. Un jā, tad parādīšu vēlāk, ko šogad iepirku jaunu un kas man jau ir no pagājušā gada. Un kā var redzēt, tur aizmugurē mēs nopirkām arī divus lielos rāmjus. Un es izprintēju ļoti, ļoti skaistas bildes, ko es gribu vienu pielikt šeit, kā tādu akcentu bildi, ko es mainīšu katru sezonu. Un vienu pielikt pie mūsu guļamistabas, kas būs mūsu kāzu bilde. Es jau ļoti sen to gribēju izdarīt, bet kaut kā tikai tagad saņēmāmies nopirkt rāmjus un attīstīt arī tās bildes. Un vēl es gribu iekopt arī kafijas stūrīti. Parādīšu tagad jums, ko esmu sapirkusi, un tad jau ķeršos pie darba. Tātad es nopirku šādu te rāmīti Pepco, ko es gribu pielikt pie kafijas aparāta. Tas ir 33,40 un maksāja 4 eiro. Un tajā es gribu katru sezonu mainīt bildes atbilstoši tam, ko mēs tajā brīdī varbūt taisam vairāk kā kafijas vai vienkārši, lai ir tāda noskaņa katrai sezonai atbilstoša. Un šobrīd es izprintēju rudens un ziemai bildes, jo es vēl nezinu, ko es likšu vēlāk. Un šī ir tā bildīte, ko es likšu šobrīd. Šo te es iegādājos Etsijā pa 2 eiro un man ļoti, ļoti patīk, kā tā izskatās. Man liekas, ka tajā ir tik skaista rudens sajūta attēlota un es jau nevaru sagaidīt, ka pieliksim to pie sienas.
Tad es izprintēju arī Etsijā nopirku, man liekas, ka arī bija 2 eiro šādu te kafijas essential guide. Un to es domāju vairāk likt varbūt pavasarī, vasarā, kad nav nekāda tāda konkrētāka bilde, ko es tur gribu. Vai varbūt, kad apnīk kaut kas no krāsēnējiem, tad nomainītu šo. Un te ir tā kā pamācība, kā taisa katru no kafijām. Man likās tā ļoti interesanti. Jā, es nezinu, vai iepriekš varēju redzēt, bet te ir tā kā The Essential Guide of Coffee un dažādas receptes. Tad šis ir priekš Ziemassvētkiem. Šo bildi es paņēmu no Pinterest un man ļoti, ļoti patīk, kā tā izskatās. Man liekas, tik skaisti Ziemassvētku sajūta, bet nu, tas būs vēlāk. Un rudenim es izprintēju vēl vienu kā tādu rezerves opciju vai arī kādai citai, kādam citam rudenim, ko uzlikt, ir šāda te bildīte. Bet šogad es tomēr izvēlēšu šo. Man šī kaut kā ļoti, ļoti uzrunā. Man patīk, ka viņa ir tā kā gleznota nedaudz. Ja to var redzēt, un jā, man liekas ļoti skaisti. Un parādīšu jums arī lielās bildes, ko izprintēju. Tātad šeit es izprintēju tās lielās bildes. Šīs patiesībā izmaksāja diezgan dārgi. Par vienu bildes printēšanu bija jāmaksā 18 eiro, ko es īsti negaidīju, bet, nu, protams, viņas ir ļoti, ļoti labā kvalitātē izprintētas, un man ļoti, ļoti patīk. Šī tātad ir mūsu kāzu bilde, to es likšu pie guļamistabas durvīm. Un šis sanāk rāmis 50x70, mēs viņu nopirkām IKEA. Man ļoti, ļoti patīk, tā ir man vismīļākā bilde no kāzām, un es nevaru sagaidīt, kā tā izcīsies pielikt pie sienas. Šī ir rudens bilde, ko es izprintēju, ko es likšu tepat, kā jau es stāstīju virs kumodes, lai radītu tādu rudens sajūtu, un katru sezonu mainīšu šo te bildi. Un atstāšu tā kā pārējās bildītes, kas man ir no citām sezonām, tur pat rāmī tikai aiz viņas, lai viņas nav nekur jāloka un jāglabā. Vienkārši visas tur rāmī arī stāvēs. Tātad šādi es izvēlēju šogad priekš rudens. Man pašai ļoti, ļoti patīk tā rudens atmosfēra un sajūta, un es jau nevaru sagaidīt to arī Latvijā. Un vēl izprintēju jau uzreiz arī priekš Ziemassvētkiem. Un priekš Ziemassvētkiem es izprintēju šādu te tā kā nelielu village ainu. Man liekas, ka ļoti, ļoti mājīgi un skaisti, un es jau nevaru sagaidīt arī Ziemassvētku sezonu, kad varēšu to pielikt pie sienas. Nu, šī ir mana rudens dekoru kolekcija. Es gribētu teikt, ka nav nemaz tik traki. Varbūt, protams, dekorējot atcerēšos par vēl kaut ko, kas man ir. Es noteikti zinu, ka man bija vēl pāris tumšas sveces, bet kopumā nav nemaz tik daudz, un tad es pastāstīšu tā pavisam ātri, kas tad man te ir sakolekcionēts. Šogad es pasūtīju šādus te divus dvielīšus. Viens ir ar dažādiem rudens simboliem, kā sēnes, lapas un zīles, un otrs ir ar uzrakstu Hello Autumn, un es pasūtīju šos priekš viesu tualetes un priekš mūsu guļamistabas tualetes. Un tos es pasūtīju abus no Next. Jebkam, kam vēl būs iespējams atstāt linku vai kas vēl ir pieejams, es atstāšu linku apakšā zem šī video. Šo te es arī šķiet pasūtīju no Next Home, ja nemaldos, bet tas jau bija pagājuši gadu un es pieļauju, ka tas vairs nebūs pieejams, bet es apskatīšos. Un tad šogad es iegāju Pepco un, kā jau es minēju, es ļoti izbrīnījos par to, cik daudz dažādas rudens lietas un dekori viņiem bija. Pirmā lieta, ko es paņēmu, ir šāds te trauks, kas ir ķirbja formā, un to var izmantot, manuprāt, jebkuru gan gatavošanā, gan virtuvē, gan ēdienu pasniegšanā, gan arī vienkārši kā dekoru, un tas maksāja 6 eiro, man šķiet Pepco tas vēl ir pieejams. Tad pēdējais pirkums bija šāda te krūzīte no Pepco. Man ļoti, ļoti patīk, viņa ir tā kā nedaudz ķirbja formā, bet ar šīm te lapiņām. Jāsaka gan, ka es negarantēju, cik ilgi tās lapiņas viņai turēsies virsū, bet viņa maksāja man šķiet vienu vai... Nē, šī bija 2 eiro. Tālāk Pepco es nopirku vēl divas krūzītes. Viena ir šāda te, un man ļoti patika, ka viņa ir diezgan paliela un ar vāciņu, jo no viņas varētu ēst arī zupu kādā rudens vakarā. Un tā maksāja 5 eiro.
Un šāda te klasiskā ķirbīša krūzīte arī Pepco, un tā maksā, liekas, €30. Turpat Pepco es nopirku arī šādus te zīmodziņus, ar ko cept cepumus, un es noteikti gribu šogad izmēģināt. Agrāk man bija līdzīgi priekš Ziemassvētku cepumiem, bet tie bija no gumijas, un man reizi neizdevās ar viņiem kārtīgi izcept cepumus. Šie ir no plastmasas, un viņi ir tā kā tādi uzspiežami ar šādu te, tā kā, nagliņu, vai ko, kā to nosaukt, tādu atsperīti. Un jā, es gribu pamēģināt ar tiem pagatavot cepumus, un šis bija €30. Un šovakar es, kā jau minēju, gribu pagatavot keksiņus, tāpēc nopirku arī šādas te rudenīgas keksu formiņas un dekorus. Un šī svece man šķiet bija no Sinsei. Tā maksāja €5.99, bet tā ir diezgan paliela un ļoti, ļoti labi smažums. Robertu abiem ļoti patika. Ar vienu roku grūti dabūt viņu vaļā, bet jā. Man ļoti arī patīk, ka viņi ir ķirbi formā, un arī tajā pašā Sinsejā, jāsaka, ir ļoti daudz skaistu rudens dekoru, bet šis bija vienīgais, ko es nopirku. Un, un Sinsejā vēl Roberts ievēroja šādu te kafijas suņu mantiņu, un lielākoties mēs mantiņas arī pērkam tādos ne tieši zooveikalos, jo tur visas mantiņas, manuprāt, ir pārcenotas, bet bieži vien tas atrodas vai nu Pepco vai Sinsejā, un šī piemēram, maksāja €2.49. Man liekas, priekš tādas lielas mantiņas ir ļoti lēti. Un man patika arī, ka viņi ir tādā rudens noskaņā. Tad šos te divus ķirbīšus es pasūtīju no Etsy. Tas gan bija ļoti, ļoti sen. Man šķiet kādus 5 gadus atpakaļ. Bet man ļoti, ļoti patīk. Tie ir tā kā darināti ar roku. Un ja es atradīšu, kuras tos pirks noteikti atstāšu apakšā, bet, nu, tagad jau, protams, ķirbīšu var nopirkt arī veikalos tepat, tā kā jau es minēju, tas piedāvājums ir ļoti uzlabojies, bet es agrāk pasūtīju no Etsy. Un šis te ķirbīts man ir no Next Home, man ļoti, ļoti tas patīk, tajā var arī cept kaut ko cepeškrāsnī, ja ir vēlme, piemēram, sacepumus, un tajā var arī liet zupas, kas man ļoti patīk, un man viņš, protams, pārsvarā arī stāv kā dekors. Monā ir kāda bildīte, ko es izprintēju, arī, man liekas, pirms pāris gadiem, viņa nesanāca baigi kvalitatīvā, bet vienkārši tādās rudens noskaņās, un te man ir ķirbīts, ko es pasūtīju šogad, man ļoti patika viņa izmērs, un tas ir no Next Home, viņš arī ir tāds ļoti, ļoti mīksts, un šo var izmantot gan kā dekoru, gan arī kā spilventiņus dīvāna. Tad mēs vēl nopirkām H&M Home divas šādas glāzes priekš kafijas, man ļoti patika šie te rudenīgie toņi, un viena maksāja €7.99. Tās gan ir mazliet dārgākas, jo nu H&M Home arī ir mazliet dārgāks, bet man ļoti patīk, kā tās izskatās. Tad šī tā kārbiņa ir droši vien priekš kādas dāvaniņas, vai es atcepšu cepumiņus, tad es tur varu salikt iekšā, tā ir no Pepco un maksāja €30. Un tad vēl pēdējais no H&M Home, man šķiet šis bija, bet arī vairākus gadus atpakaļ ir šāds te tumši brūns dēlīts, ko es izmantoju arī kā tādu dekoru. Un vēl pēdējā lieta, ko es šogad nopirku, bet tas gan nav īsti rudenim, ir šādi te jiska palikņi. Tiem bija atlaidi no 8 € uz €0.99, tā kā es nopirku vesels 8 palikņus, jo es gribu nomainīt šos. Viņi diezgan birst, un mums viņi arī bija par maz, tā kā nomainīsim uz šiem šodien. Un jā, tas arī viss. Tagad varam sākt dekorēt. Burvīgi.
Super skaisti. Šādi man sanāca salikt rāmīšus. Es nevaru filmēt no nevienas citas puses, jo no loga ļoti, ļoti nāk gaisma. Un tad neko īsti nevar redzēt. Bet man ļoti, ļoti patīk, kā katrs izskatās un katru jau redzu savā vietā. Vienīgā lieta, ko es mazliet šaubos, šo te rāmi es gribētu nomainīt uz šādu te toni, tā kā mazliet tumšāku. Un lai arī mums it kā viss koks un arī durvis šeit ir tādas gaišas, man liekas, ka par cik tas ir tāds akcents, ko es gribu tā kā šeit virs šīs te kumodas, viņam ļoti piestāvētu šāds te tumšais rāmis. Es viņu pa to jau varu tagad tā labi redzēt šo gleznu. Vot tā. Man ļoti, ļoti patīk šāds te tumšais koks. Un man liekas, ka būtu ļoti skaisti, ja arī šim būtu tāds tumšais, par cik arī tās bildes būs tādas noskaņu bildes, tad man liekas, ka viņam piestāvēt. Roberts šobrīd vairāk balso, kad ir jābūt visam saskanīgam, tāpēc ir jābūt gaišajam. Varbūt jūs varat padalīties, kā jums liekas. Vai jūs redzat manu vīziju ar tumšo rāmi, ka tas būtu... Nu jā, kā tāds akcents, un par cik, kā jau es minēju, tur ir tās noskaņu bildes, gan šī, gan Ziemassvētku, un noteikti arī pavasarim vasarā es likšu tādas, kaut ko līdzīgu šai tādā mierīgā un maigā noskaņā. Man liekas, ka tāds tumšais rāmis ļoti piestāvētu. Katrā ziņā, lai vai kāds būs rāmis, iznākums man ļoti, ļoti, ļoti patīk. Tātad pēdējā vieta, kur es gribu pielikt rāmīti ar to kafijas bildi, ir šis mūsu kafijas stūrīts. Pagaidām mums tas stāv cepumiņi, dažādi sīrupi, protams, pats kafijas aparāts un tad arī ūdens vārāmais priekš tējas. Un mana tā vīzija ir, ka tas rāmīts būs kaut kur šeit. Tajā es mainīšu, kā jau minēju, sezonai atbilstošu bildi, un vēl mēs tikko depo nopirkām šādus te āķīšus. Es gan nezinu, vai nenopirkām par mazu, es ceru, ka sanāks ar šiem, un es gribu ieskrūvēt 4 āķīšus šeit, un tad, lai ir iespēja iekarināt tur krūzītes, un šobrīd arī plānā tā kā sezonai atbilstošas krūzītes, piemēram, tagad rudenī man ir tās ķirbju krūzītes, un es viņas gribu tur sakarināt. Man liekas, kopā sanāks tāds ļoti, ļoti skaists un maigs kafijas stūrīts. Bišku zemāk laikam ir tev krūzītes krāsies, lai viņas nav priekšā pilnībā. Jā, kaut ko tur. Vārvads, kas smuk, ne? Bišķi šķīps un viņa. Ir smuk, jā. Jebīnais. Tad viņam izmēr vēlāk, jā? Tā, mēs sapratām, ka šie te... Āķīši tomēr būs pārāk maziņi priekš manām krūzēm. Bet pat cik Robertam tāpat aizējas depo, viņš aizskries. Nopirks arī lielākus, bet tā kā uzliekot, viņš ir knapi pāri. Un man negribas riskēt ar savām skaistajām rudens krūzēm. Bet jā, tā doma, ka nevar redzēt, bet ka te augšā būs šie te āķīši. Un uz viņiem krāsies krūzītei. Šo projektu es mēģinu uztaisīt jau kopš mēs esam ievākšies, un visu laiku kaut kas neveicās. Vai nu mums trūkti āķīši, tad es nevarēju izprintēt ļoti ilgu laiku šīs te bildes. Un jā, ir atlikts kādu laiku, bet beidzot šodien būsim to izdarījuši. Thank you.
Patiesībā runājot par rāmjiem, es gribēju pastāstīt, ka mums ir plāns arī šo te sienu uztaisīt pilnu ar rāmīšiem ar mūsu bildēm. Tā ir tā kā siena tieši pie gultas un te ir ieejas skapi. Un es ļoti, ļoti gribu tā kā sataisīt tādu kā nelielu gallery wall. Bet tas noteikti ir projektiņš kādai citai dienai, jo mēs neesam vēl neizprintējuši bildītes, ne arī nopirkuši rāmjus. Bet domāju, ka oktobrī to arī izdarīsim. Laikam ir mana favorīta zona mājās, ko sanāca izdekorēt. Man ļoti, ļoti patīk, cik mājīgi izstāstās krūzītes un tā glezniņa. Un tad tajā ķirbju trausiņā es izdomāju likt cepumus. Mums gan tagad ir gandrīz beigušies, bet sacepšu pati. Un tad salikšu, un tur ir mūsu sīrupiņi, kafijas aprāts. Iznākums, man liekas, ļoti skaists. Mīle tikko no kabineta atnes savu žurku, lai paspēlētos. Un es iedomājos, ka ir īstais brīdis iedot viņām jauno mantiņu. Dolī, mīlā! Kas tas ir? Hup. Dolī, laikam nepārāk. Tev neinteresē, Dūci! Kafijas krūze! Oh. Mīļums. Viņa ripo prom, ja nav baigi ērtā. Mīlsīti. Ķersi? Hop! Katrais citī man. Tev neinteresē, Dūci? Viņa gaida vakariņas. Dolī, tu ar savu skatienu. Another life passes by just like mine, it's not complicated. Another mind, another soul, another body to grow old, it's not complicated. Do you ever wonder if the stars shine out for you, float down like autumn leaves? Hush now, close your eyes before the sleep, and you're miles away. And yesterday you were here with me. Another tear, another
another cry, another place for us to die. It's not complicated. Another love that's gone to waste, another light lost from your face. It's complicated. Is it that it's over, or do birds still sing for you? Float down like autumn leaves. Hush now, close your eyes before the sleep, and you're miles away. And yesterday you were here with me. Ooh, how I miss you. Ko man ir sajūta, ka ir bijusi ļoti, ļoti gara diena. Es gribu vēl pagaršot, kāds man iznāca keksiņš. Pa virsu uzliku šādus te, tā kā crumble. Kā latviski ir crumble? Drumstalas. Uzliku drumstalas pa virsu un viņas garšo tik ļoti labi. Jā, pagaršošu, kāds tad izdevās pats keksiņš. Wow! Es teiktu, ka sanāca 10 no 10. Ļoti, ļoti garšīgi. Bet nu gan es esmu ļoti, ļoti sagurusi, tā kā šodien vairs neko nefilmēšu, došos gulēt. Un mēs jau noteikti tiekamies nākamajā video, un nākamais video būs mūsu bērniņa Gender Wheel, ko es ļoti, ļoti nevaru sagaidīt. Tā kā, čau!